Vitālija, paldies par spēli. Kādas bija tās sajūtas pēc pendulēm? Nekādu. Bija tāds tukšums. Atnāca ļoti vispār grūti. Pēc tādām spēlēm uzreiz kaut ko pareizo pateikt. Ja? Es domāju, ka visi šodien, kas redzēja futbolu, ja? Un mēs paši, tas bija mūsu spēle. Ja? Mēs negribējām aizvadīt visu līdz pendulēm, ja? Ne tāpēc, ka mēs baidījāmies tos pendulēs, ne. Jo mēs zinājām, ka mēs esam labāki spēlē. Un mēs šodien pierādījām. Ja? Kāds teiks, ka pendulēs tas ir loterija, kāds teiks, ka tas ir meistarība, es teikšu tā, ka šodien futbola dievs nebija mūsu pusē. Nu, panācām spēles laikā 2-0, un tad Somi arī sāk spēlēt futbolu. Mēs tiešām nosēdāmies, vai vienkārši Somi parādīja to, ka viņi arī nemaz nav tik vāji šajā laukumā? Tas ir psiholoģija, jā. Viņi atbrauc, viņi sāk spēlēt uzreiz zem. Jāsargā to 1-0. Mēs panācām 2-0, protams, ko? Tas ir psiholoģija. Viņi sāka uzbrukt vairāk, mēs sākam vairāk ne tā, kā aizstāvēt to rezultātu, bet sapratām iekšā, jā, ka 2-0 ir labāk nekā 3-0. Ja? Tāpēc... Nezinu, ko pateikt. Mm-hmm. Kā šodien laukums, kā tas ietekmē maču gaidu? Nekāds normāls laukums, jā, bišķiņ lietas, bet jūs paši redzējāt, labs bija futbols, laba kauja bija. Ko jūs pamanījāt, salīdzinot ar iepriekšējo spēli? Nu, pirmās 10 minūtes iepriekšējā spēlē bija ļoti piesardzīgs no jūsu puses. Neko nepamainījām. Kā es teicu, pirmajā spēlē, pirmajā puslaikā mēs paši izpugaļies, ka mēs to varam. Šodien mēs parādījām, ka mēs nevienu nebaidāmies. Ne hiku, ne kaut ko citu un izgājām ar to. Ar tām sajūtām, ka mēs to varam un mēs to izdarīsim. Bet es nekad neteicu par tiesniešu tēmu nekad, ja? Bet šodien nu, jūs man atvainojat, tā nedrīkst tiesāt. Ja? Tādas kļūdas, turklāt divas rokas. Esmu pārliecināts, ja es nospēlētu tā savu 16. Kā viņš iedotu 100 punktus pendulis. Esmu pārliecināts. Vitalī, komanda tagad ir bijā ģērbt vai ko treneris teica? Što on gardica. Nezinu, ka latviski lepojas ar komandu. Ja? Šodien mēs parādījām tiešām, ka mēs esam komanda. Un te daudz ko neteiks. Ja? Visi visu saprot. Ja? Tāds izmisums, tukšums, bet es arī varu pateikt, ka es lepojos ar savu komandu. Ar prezidentu, ar stafu, ar treneriem, ar čaļiem. Super. Mēs šodien bijām labāki. Un tas ir viss. Paldies, Vitalī. Paldies.